Čau, mamu. Šis ir video novēlējums tev māmiņdienā no manis. Un no manis. Un no manis. Un no manis. Un no manis. Tu esi izauzinājusi četrus lielisks bērnus. Auzini piekto. Tu esi lieliska māmiņa. Gribēju tev pateikt paldies par to, ka tu vienmēr esi atbalstījusi mani visos manos lēmumos. Pat ja tie ir bijuši mazliet traki, piemēram, ļāvi man ar mugursomu doties Eiropā stopēt. Domāju, mammai tas varētu būt diezgan grūti. Un novēlu tev spēku, izturību, veselību un visu to labāko, auzinot vēl piekto mūsu brāli. Un paldies, tu esi vislabākā. Mam, tu esi bijusi vienmēr tik lieliska. Vienmēr palīdzējusi mums visiem četriem lielajiem bērniem, un tagad tu ar Alvu darbojies tik ļoti. Kad viss, ko mēs tev vien varam pateikt, ir milzīgs paldies. Mēs tevi ļoti mīlam, un mums ir milzīgs prieks, ka tu esi vienmēr bijusi ar mums. Un bieži vien ir bijis tā, ka mēs varbūt esam bijuši ļoti traki bērni, un tev ir bijis salīdzinoši grūti, varbūt mums tik galā, bet atskatoties uz visu to no šī brīža skatu punktu, liekas, ka tu esi tikus ar to galā lieliski. Un es domāju, ka tu esi izauzinājis tiešām fantastiskus bērnus. Un mēs varam tikai priecāties par tik jauku māmu. Paldies, mami, ka tu esi tik mīļa un jauka. Esi mūs tik jaukus bērns izaudzinājis. Tev vienmēr ir laba veselība, labs garstāvoklis. Un ejot cauri grūtībām, vienmēr saglabāt optimismu un dzīves prieku. Mīļo mammu, paldies, ka tu esi. Novēlu tev būt vienmēr foršai mammai. Paldies, ka tu mani tik ļoti māci. Tu esi pati lielākā un labākā mamma pasaulē. Es tevi ļoti mīlu, mamma. Mīļo mammi, mīļi sveicieni tev šajā māmiņdienā. Gribēju pateikt lielu paldies par tavu spēkanistrību, audzinot mūs 5 bērnus. Tikai tagad, kad man paši ir sava mazlīša, es aptveru, cik milzīgu darbu tu esi padarījusi un vēl turpin darīt. Es ņemu tevi par piemēru, kā būt labai mammai, un tikai ceru, ka kādu dienu būšu tik liels mamma, cik esi tu. Mēs? Tevi? Ļoti. Mīlam? Mammu.